Re, viss ēters ir te! Mūzika ar savu spēku un neaprakstāmo spēju pacelt cilvēku daudz garīgākā pasaulē jau gadiem nes Latvijas vārdu ar īpašu uzvīmi. Nav noslēpums, ka Latvijas radio kora skanējums pulcē pilnas zāles un zinātāji gaida jaunus koncertus un ierakstus. No rītdienas visā pasaulē būs pieejams Nacionālās ierakstu kompānijas Skani jaunākais albums Vakar impresija ar latviešu komponistu pirmieskaņojumiem Latvijas radio kora izpildījumā. Nebūs pārspīlēts, ja mēs teiksim, ka latviešu kora mūzikas rakstības stils tāt iespaido ne tikai šī reģiona kora rakstības bildi, bet mēs iespējam Eiropas un varbūt arī lielāku reģionu to sapratni, kā komponisti, kā radošais gars izmanto šī brīža latviešu kora skaņu. Un tas lielākais ieguvums, ja mēs skatīsimies pēc gadiem 50-100 uz šī brīža mūziku, būs tas, ka latviešu mūzikas identitāte un seja nezaudē savus vaibstus un nelēkā līdz kādiem mainstrīmiem vai neķēmojās līdz tas, kas ir moderni kaut kur citur. Latvijas radio kora ierakstā, kas veikts Svētā Jāņa baznīcā, apkopoti 8 komponistu skaņdarbi, kuras vieno kopējā tematiskā stīga tiekšanās pēc gaišuma un garīguma. Visi mani skaņdarbi ir radīti Latvijā, un es esmu iedvesmojies no mūsu dzejniekiem, no mūsu dabas, no mūsu vēstures. Mūsu koris ir tik izcils, viņš nav izcils, viņš ir vislabākais radio koris. Tas ir, ko es vienmēr varu teikt. Mēs esam Dievi izredzēti, latviešu komponisti un arī latviešu klausītāji. Klausīties un dzirdēt pasaules labāko kori. To es dzirdu visur, kur es pasaulē esmu bijis. Es vienmēr dzirdu Latvijas radio koris. Tur ir apvienotas absolūtā perfekcija, bet ar to dziļo emocionalitāti. Viss ir nostrādāts un līdz pēdējai vīlītei nošūts. Un ļoti gaidīsim, ka šī latviskā kultūras mantojuma vērtība izies pasaulē, tiks novērtēta. Un ka arī dziedās mūsu skaņdarbus ārzemēs. Kopš 2014. Gada Nacionālā ierakstu kompānija mūzikas ierakstus izplata divējādi – klasiskajā kompaktdisku veidā un visās iespējamajās digitālajās platformās, kur klausītāju skaits gada laikā ir 4-kāršojies. Anete Lesīte, Narmunds Paulauskas, Latvijas televīzija.